Un mēs bijām nokļuvuši kaut kur 11. vakarā, pirms nakts, pirms Briseles benzīntankā. Mums bija jānokļūst līdz nākamajai dienai, līdz Amsterdamai. Un īstenībā diezgan bezcerīgi, jo tā tur viss tas pasākums likās. Un tad vienā brīdī pie benzīntanka piebrauca pilns busiņš ar kaut kādiem futbola faniem, nenormāli pārdzērušiem, un sāka mētāt petardes. Mēs tur tā sēdējām uz maliņas, nopirkām dzērienus un domājām, nu viss, nu nekur mēs neaizbrauksim. Pēkšņi skatāmies, kaut kādi čaļi uzrodās benzīntankā. Un tie čaļi, tur viens tāds vecs onkulis, viens kaut kāds pilnīgi jocīgs čalis, un trešais visu laiku kaut ko runā. Un viņi lēnāk garā kaut ko sāk ar mums, nu tā kā iepazīties, un ko mēs darām, ko mēs darām. Un viens no tiem čaļiem vārdā Crazy Mickey. Un viņš visu laiku runā, runā, un viņš visu laiku šausmīgā šokā, kā mēs tā divatā braukājam pa Eiropu ar stopiem, kā viņš nevar saprast, un kā mēs tagad tiksim līdz tajā Amsterdamai. Nu, labi, varbūt nu tiksim rīt vakarā vai kā, nu kaut kā jau mēs tur tiksim. Tas čalis tur ņēmās, ņēmās, beigās viņš, mēs viņam neko nelūdzām, protams, nu, mums tā kā arī neienāca prātā, ka viņš tagad mūs kaut kur vedīs. Viņš paņēma no sava darba karti, benzīna karti, darba busiņu un apsolījās mums aizvest 450 km uz Amsterdamu. Pulkstens 5:00 naktī mēs bijām Amsterdamā, sēdējām lidostā Amsterdamas un dzērām ar Crazy Mickey kafiju. Viņam 8:00 rītā bija jābūt atpakaļ darbā, bet nu es ceru, ka viņš ļoti veiksmīgi tur tika. Bet tas bija tāds, man liekas, pats, nu, pats lielākais helpings, kāds man jebkad ir izdarījis. Jebkad.